Čau visiem! Šodien izmantosim Vidoc risinājumu, tas ir no Pix4D. Tātad RTK rover sistēma paredzēta, pieņemsim redzēt, ir iPhones. iPhone'am ir iekšā gan kameras, gan lidar iekārta. Un apvienojot to visu kopā, precīzi anteni RTK, jūs sasniedzat diezgan labu un ticamu rezultātu uz jūsu mērījumiem. Mēs noskanēsim lūk šitās drupas. Pastīsimies pēc tam, vai ar Vidoc Pix4D var sasniegt to pašu rezultātu. Varbūt ir labāk, varbūt ir precīzāk. To mēs redzēsim. Tā kā, nu, ķeramies pie darba. Te sistēma notiek ļoti vienkārši. Mēs inicializējamies ar antenu. Šobrīd man rāda precizitāti vertikāli un horizontāli 1 cm. Fiksēta pozīcija. Mēs izmantojam lapu stīklu. Tepat Rīgā tas ir netālu, tāpēc arī rezultāts ir ļoti labs. Nākošais, kas man ir jāizdara, lūk, apakšā ir poga play, es uzspiežu un man notiek jau skenēšana. Man, protams, jāpiet tuvāk pie objekta, kurš man interesē, un lūk, šādi es veicu tad gan skenēšanu, gan fotogrametriju. Man uz ekrāna ļoti labi parādās tie objekti, kur jau esmu bijis. Nu, pieņemsim, es paņemšu tecu ar logu, tagad arī noskanēsim šito visu. Nā, sistēma arī parāda, ja jūs gadījumā baigi ātri kustaties, tad viņi arī parāda jums, ka jūs esat ļoti ātri, pārvietojaties. Un man uz ekrāna lejā, jūs te neredzat, protams, bet šeit ekrāna lejā man ir 3D jau veidojas mans modelis, tas te var redzēt diezgan labi to, ko es esmu jau izdarījis. Jā, tā kā viņš reāla laikā diezgan ātri aprēķina un smuki parāda visu to rezultātu. Ir arī pieejami modeļi priekš iPada, lielāks ekrāns, labāk redzams. Jā, un to visu mēs tā kā detalizēti varam izpildīt. Viņi ļoti labi izmantot arī būtu tranšai. Uzmērīšana, tad, kad jums ir ieguldīts kabelis vai kāds no vadiem, tad jūs varat noskanēt savu darbu, praktiski te es pagāju, kad es pāris minūtes, no šito visu objektu aizies nu, kaut kādas varbūt 20-30 minūtes, lai varētu to noskanēt. Jūs tos datus saglabājat pēc tam, aizsūtāt uz cloud servisu, Pix4D cloud, un tad tur notiek tālāka pēcapstrāde, un burtiski pēc kaut kādām 2-3 stundām jūs saņēmat paziņojumu, ka projekts ir apstrādāts, un jūs varat izmantot viņu turpmāk Pix4D programmatūrā. Ja jums nav Pix4D, tad tas punktu mākonis varbūt jebkura citā tiks apstrādāts jebkura citā programmā. Ļoti vienkārši un ātras risinājums. Ja ir kādi jautājumi, droši zvanat, rakstat, gan jau kaut ko izdomāsim, gan arī demo parādīsim. Paldies par jūsu uzmanību. Atā! Thank you.